Tā kā cilvēki šobrīd no valsts ieņēmuma dienesta pat baidās, lai tas tā nebūtu, vidi jākonsultē un jāapkalpo klienti nodokļu un muitas jomā, nevis jāizmeklē un jāatklāj noziedzīgi nodarījumi. Tā uzskata Finanšu ministrija. Valsts ieņēmuma dienesta un nodokļu maksātāja attiecības ir valsts ieņēmuma dienesta, valsts institūcija un klients. Ja? Valsts ieņēmuma dienesta un klienti, ja? Tātad pakalpojumi, sniegšanas attiecības. Vidreforma paredz no dienesta šādas represīvās funkcijas nodalīt. Zem Finanšu ministrijas plāno pārcelt nodokļu un muitas policiju, kas atbild par noziedzīgu nodarījumu izmeklēšanu valsts ieņēmumu un muitas lietu pārvaldes jomā. Savukārt uz korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju varētu pārcelt iekšējās drošības pārvaldi. Tā izmeklē noziedzīgus nodarījumus, kas konstatēti pašu vidi amatpersonu un darbinieku rīcībā. Ja iesaistītajiem par pirmo lielu iebildumu nebija, tad iekšējās drošības pārvaldes nodalīšana no vidi gan Saeimas komisijā raisīja diskusijas. Šī reforma radīs arī lielāku uzticību sabiedrībā, jo šobrīd ik pa laikam arī pie mums nonāk šie iesniegumi, kad ar lūgumu, lai lieta tiktu izskatīta tieši birojā, nevis nodot VITDP. Es nevaru apgalvot, ka pariks sliktāk vai labāk. Es varu pateikt, ka ir risks pazaudēt klātesamību, un šī klātesamības zudums var atļaut domāt tiem cilvēkiem, kuri ir gatavi iesaistīties koruptīvās lietās, atsākt. Mehāniski nododot funkciju kaut kādai iestādē, tas vēl nenosaka, kā ar viņa sekmīga apkarošana. Tas skaists, ka dienas taistā viņi visi seš amatos un saņem algu. Un tur var samazināt ļoti tieši augšu, nevis apakšu. Un viņi visi aizstāvis, bet to, ko runā klātesamība, informācijas pieejamība, piedošanu, kur problēma likumā ierakstīt klātesamību tādu, kāda viņa ir šodien, un nepazaudē to. Savā viedoklī Barks ģenerāla prokurors bija par tiesību aizsardzības iestādēm kopumā, uzskatot, ka situācija nav apmierinoša un nopietnu kriminālu lietu šobrīd ir ļoti maz. Viņa ieskatā jādomā ne tikai par vidu pakļautībā esošo, bet arī citu tiesību sargājošo iestāžu konsolidāciju. Valsts, kā tāda spēja izmeklēt sīkās zādzības un dzerēt šoferu lietas, visām pārējām lietām mums nepietiek ne resursu, ne cilvēku, bet līdzekļi no valsts puses tiek ieguldīti pietiekoši lielā apjoma. Es domāju, ka būtu pamats uzdot jautājumu, cik valsts samaksā operatīvajam darbam kopumā un vai tas operatīvais darbs dod atbilstošus rezultātus. Uz to, ka pārmaiņas no vidu varētu pāraukt plašākā reformā, kas mainītu veidu, kā izmeklējam noziegumus kopumā, cerīgi raugās arī valsts kontrole. Tā par šo tēmu veikusi revīziju, un tajā tika secināts, ka šobrīd pastāvošais decentralizētais izmeklēšanas iestāžu modelis pats par sevi nav efektīvs un būtu veicami uzlabojumi. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.